Sveicināt šajā reizē atkal par garīgumu un iztēli. Kaut kur fonā vijas un vijas tā doma. Bet, jā, iztēle ir iztēle, un tas viss tā ir. Tā varam pieņemt, ka tā ir. Bet normāls cilvēks, kurš pieder šajai 3D pasaulē, jautāt, iztēle, un kas tad ir? Nekas. Varētu jautāt pretī, un ko tu gribētu, lai ir? Redziet, tas, ko mēs gribētu, un tas, ko mēs vēlamies, tās arī ir iztēlei piederīgas lietas. Grupās un arī individuāli strādājot, mēdz cilvēkiem šad tad pajautāt, arī ikdienas kādās sarunās, mēdz šad tad cilvēkiem pajautāt un tā mazliet viņu paķircināt. Kad cilvēki pumpina par kaut ko, ka tas ir slikti un tur visi muļķi un visi ir aizmiguši un neviens neko nesaprot un nemāk ne dzīvot, ne naudu pelnīt, ne attiecības veidot, ne strādāt, tad baigi bieži gribas pajautāt, bet kā tad vajadzētu būt? Kā tu redzi, kā vajadzētu būt? Kā tu redzi, kā tu gribētu, lai ir? Varbūt tās, priekš citiem jau mēs neko negribam, bet tā vismaz priekš sevis kaut ko. Un tad, kad uzdod šādus jautājumus, tad parasti cilvēki apklust. Ja negatīvajā polaritātē par tēmu nav pareizi, mums ir ļoti daudz vārdu, stāstu, tad pozitīvajā vēlamajā polaritātē mums šo stāstu un tā vēlamā ir stipri maz, vai ne? Pajautājiet sev kādreiz, tad, kad jūtat neapmierinātību ar kaut ko, kad gribat kādu problēmu risināt savā vai citu dzīvē. Mēs jau diezgan aktīvi esam uz citu dzīvi. Tur mēs visu zinām. Mums pašai, neko, man ir labi. Jā, tiešām. Tad, kad gribas risināt kādu problēmu savā vai citu dzīvē, noskaitiet līdz 10, un tad pajautājiet sev, bet ko es gribu? Ko es vēlos? Kādam tam rezultātam būtu jābūt? Un arī tā ir iztēle, vai ne? Rezultātu mēs kaut kādu gribam, bet vispirms viņš veidojas galvā, prātā. Sākas ar iztēli, un tad mēs no iztēles šo domu tēlu, kur ir gan emocijas, gan arī kaut kāda forma, mēs viņu velkam līdz savam loģiskajam prātam, līdz smadzenēm, un mēs viņu velkam ārā, un tur mēs viņu aplūkojam jau tīri caur informācijas, dažādiem tīkliem un sietiem, un visādi tīri no informācijas. Tur mēs emocijas jau noņemam nost, un aplūkojam, bet kā tad tas varētu īsti izskatīties? Ja ir runa par praktiskām, fiziski taustāmām lietām, būvēt māju, izrakt grāvi, izcept pankūkas, tad jau mums tā lieta ir ļoti vienkārša. Pie tā mēs esam pieraduši. Bet ja mēs vēlamies kaut ko tādu kā godu, cieņu, taisnību, mīlestību, prasmes kaut kādas vadīt savu dzīvi, piemēram, prasmi pelnīt, prasmi pastāvēt par sevi. Ko tad darīt? Kā tad rīkoties? Mums katram ir šādas nemateriāla rakstura vēlmes un vajadzības. Tev arī, mīļo klausītāji, vai ne? Un kā tās dabūt? Tās arī ir vēlmes un vajadzīgas vēlmes, un mēs gribam viņas dabūt. Mēs to gaismu gribam, to gara gaismu mēs gribam. Tad, kad maizi mēs gribam, tad mēs zinām, kur viņa ir, kāda viņa izskatās un kur to var dabūt. Bet tad, kad mēs gara maizi gribam vai gaismu gribam, tad konkrētības nav. Un tad sākās šī pīšanās, tā kā vistai pa pakulām.
nēsājās ar kaut kādām domām, bet ka gribas. Bet taču gribas. Un vajag arī. Godīgumu, cilvēcīgumu gribas, iejūtību gribas, foršas attiecības gribas. Kas ir attiecības? Tāda objekta nav. Fiziskajā pasaulē nav. Ja es gribu vīrieti vai es gribu sievieti, tad es zinu, ko man vajag. Bet attiecības? Es satieku vīrieti, es satieku sievieti, man tagad ir foršas, veidosim attiecības. Attiecības, kas tas tāds? Mēs skatāmies caur fizisko prizmu, mēģinām kaut ko uzdabūt, bet nesanāk. Kāpēc? Kas par lietu? Tāpēc, ka bioloģiskais ķermenis, fiziskais cilvēks, man līdzās tas ir kaut kas viens, bet attiecības ar viņu ir kaut kas cits. Un kā mēs varam uzdabūt foršas attiecības? Un kas vispār ir foršs? Ja mēs esam divi, mēs esam pāris, tad kas ir foršs? Kādām šīm attiecībām jābūt? Te ir katram savs redzējums. Katram jāneapzināts, un te arī ir tā galvenā problēma. Ja es jautāju, bet kā tu redzi šīs attiecības, un tu man stāsti, sakot kaut kādus vārdus, un es tev saku tos pašus vārdus, es saku, jā, es arī tā redzu, ir jābūt godīgam vienam pret otru, bet es jau esmu. Es saku, nē, man liekas, ka tu tomēr neesi gan, un tu, būdams mans partneris, tu skaties uz mani un saki, bet tu jau arī neesi godīga. Nu? Un ko mēs tagad varam darīt? Kas tad ir viegli? Kas tad ir godīgums? Mums ir jāsāk spriest un domāt par to, kas ir godīgums. Par to, kas ir maize un kas bulciņa, mēs varam vienoties. Es nolieku pretī divus priekšmetus un redzu, ka te viņš ir, tāda ir maize un tāda ir bulciņa. Bet kā es varu spriest par kaut kādu tādu objektu, tas vairs nav objekts, tas drīzāk ir fenomens, kuru sauc par godīgumu. Mēs lietojam vienu un to pašu vārdu, bet es skatos uz tevi un es skaidri redzu, ka tu neesi godīgs, un tu skaties uz mani un tu skaidri redzi, ka es arī neesmu godīga. Un kā mēs tagad varam vienoties? Kā notiek vienošanās? Vai, teiksim, es meklēju mīlestību, es satieku savu partneri, un partneris sakās mani mīlam, bet man sajūta nemaz tāda nav. Man liekas, ka viņš mani grib, nevis mīl. Un es viņam saku, tu mani nemīli, viņš saka, mīlu gan. Es taču pie tevis nāku, es taču ar tevi dzīvoju. Kādu mīlestību tad tu gribi? Un ko es viņam lai pasaku? Nē, es jau varu aprakstīt. Mīlestība ir tad, kad tu mani bučo, tad, kad tu mani mīļo, tad, kad tu mani dzirdi. Viņš saka, bet es jau tevi dzirdu un bučoju ar. Un ko mēs tagad varam darīt? Kā atrast vienošanos? Kā es varu pateikt, kas tas ir, ko es gribu? Un vislielākās gribēšanas, vislielākais trūkums man šķiet, mums ir tieši šajā jomā. Ja fiziskajā jomā, varbūt daudz ko nosaka nauda un drusiņ laiks un piepūle, mēs varam visu kaut ko dabūt. Tad lūk šajā garīgajā jomā, tur, kur ar fiziskajām acīm nevar redzēt ne maizes klaipu, ne bulciņu, ne godīgumu, tur ir baigais purvs. Un cilvēki steidz materializēt savas vēlmes. Un ko viņi materializē? Viņi materializē, kāds materializē maizi, kāds materializē bulciņu, kāds jaunu māju, lielāku algu. Un bulciņa ir bulciņa, lielāka alga ir lielāka alga, cita darba vieta ir cita darba vieta, cilvēks, partneris cits, tas ir bioloģiskais ķermenis man blakus, un kas notiek tālāk? Nekas. Sākumā, protams, ir prieks, beidzot es dabūju šīs cerības un gaidas, ka līdz ar māju man tagad nāks kaut kas vēl, līdz ar algu, līdz ar jaunu partneri, līdz ar kleitu, līdz ar kaut ko tādu, ko es esmu uzmaterializējusi, ka tagad būs, bet nav.
Un tā atkal ir vieta, lai apstātos un pajautātu sev, kā nav? Kā nav? Kā tev trūkst? Miera man trūkst, saskaņas gaismas man trūkst. Kāda gaisma? Reku ir laukā. Nu labi, saule šodien, vismaz šodien nespīd, bet gaisma jau ir. Reku ir gaisma. Tā nē, tādu gaismu, nē, man citu gaismu vajag. Nu, bet ko? Nu, bet kādu gaismu tev vajag? Kas tev ir atkal? Ezoteriku esi sarījusies. Tagad, jā, tāda jauna moda nāk ar ezoterikas vārdu. Zem tā vārda liek visu to, ko nevar saprast. To, ko cilvēks saprot, to viņš var kaut kādā veidā aprakstīt, nosaukt, raksturot, pastāstīt par to, bet to, ko viņš nesaprot, viņš nevar. Un tad ir tāda kruškaste ar nosaukumu ezoterika, un tur var visu samest. Un tas ir baigi interesanti. Jo, bet kas tas ir? Tas nekas nav, tā ir ezoterika, pieejams tikai izredzētajiem. Jautājums, kas izredzēja? Kurš izredzēja? Kurš nosaka to, ka izredzēja? Tevi izredzēja kāds? Es arī neatceros, ka kāds man būtu izredzējis. Kā tas notiek? Jā, pastāsti man par šo izredzēšanas faktu. Es gribu redzēt, es gribu saprast. Bulciņu maizes klēpu tu man vari parādīt, bet kā tu vari parādīt, kā notiek izredzēšana? Nu, tad, ja tu nevari parādīt, tad pastāsti. Lūk, tikko mēs pieskaramies tādiem jēdzieniem un fenomeniem, kurus fiziskajā pasaulē mēs ieraudzīt nevaram, tā sākas ķišmiša rozīnēm. Un kāpēc? Tāpēc, ka šajā pasaulē viss notiek caur iztēli. Iztēle mums pie fiziskajām reālijām pieradušajiem, fiziskās pasaules kategorijās domāt pieradušajiem, iztēle, kā man kādreiz viens jauns cilvēks teica, gados jauns un arī vīrietis, viņš saka, bet tu taču zini, ka man iztēle nav. Un ja tev nav iztēle, vienkārši viņš prasa no manis ar to rēķināties, jā? Ka viņam iztēle nav, un ko man tagad darīt? Šeit jūs varētu man uzdot to pašu jautājumu, ko es jums sākumā uzdevu, jā, bet ko tu gribi darīt? Es neko negribu darīt. Man ir labi. Man ir interesanti skatīties uz tevi, kuram iztēles nav, jo tas nav nekas taustāms. Tam nav nekāda vērtība. Jūsu dzīvē iztēlei ir kaut kāda vērtība. Bet tā jau tikai iztēle. Nu, es iedomājos tur kaut kādu zirdziņu, es nezinu, debesu zirdziņu, ar visiem spārniem, saka, ka tu par sevi Pegasu saucot, nu un kas man no tā paēdis es būšu, nebūšu? Nu tā nekā. Tad tev šīs ziemes fiziskā dzīve ir, bet vairāk nekā arī nav. Šīs abstraktās kategorijas tad tev arī nav. Ja tev kāds iedod, varbūt tas ir tie tavi vecāki, iedod mīlestību, varbūt tie ir tavi bērni, varbūt tas ir tavs partneris, tev iedeva mīlestību. Ok, bet tu jau viņu nenovērtē, jo tu viņu neapzinies. Un tu nevari, pat tad, ja tu apzinies, ka tev ir fantastisks partners, tev brīnišķīgi bērni, viņi patiešām mani mīl. Bet, un kas tad ir? Nu, viņi mīl un mīl. Un kas tad ir? Nekas. Dzīvojam. Kur ir problēma? Tev ir problēma? Nē, man nav. Man liekas, ka tev ir, ne, man arī nav. Ķišmiša rozīnēm, vai ne? Pilnīgs ķišmiša rozīnēm. Pilnīgs sviests. Lūk, un tāpēc arī šāds sviests ir mūsu attiecībās. Ar fiziskajiem objektiem, kā kurš māk, tā tas tiek galā, ja tur ir reku traktors, izraka grāvīti, ielika trubiņas, aiztaisīja grāvīti ciet, dabūja kanalizāciju vai kaut kādas tur, es nezinu, lauku nosusināšanas sistēmu. Nu, smuki, viss kārtībā. Aizgāja mājās
un sākās attiecības. Kamēr tu cilvēks esi viens, tev ir labi, bet tikko parādās citi cilvēki, tā kaut kāds ķišmis ar rozīnēm sākās. Un kas par lietu? Ko viņi visi muļķi kā sadaguši? Kaut kādas konvencijas tur pieņem, vieni pieņem konvencijas, otri atkal cepās. Un redziet, tā problēma sākas ar to, ka nav mums šī, garīguma. Garīguma nav tāpēc, ka nav iztēles. Cilvēki redz viens otru kā bioloģiskus objektus, viņi redz kaut kādus konvencijas papīrus, es gan nedomāju, ka daudz cilvēki ir lasījuši to konvenciju, lai varētu par to spriest, bet okei, viņiem nebija laika, viņi tāpat visu zina. Bet vienmēr paliek kaut kas tāds, kas šo zināšanu un šīs visādā ziņā pareizi domātās lietas un darbības izjauc, un tās ir izjūtas. Tā ir Romas un domas pasaule, kura katram ir sava, pie tam dziļi atšķirīga. Ja mums saka, ka ir 8 miljardus pasaules, var jau būt. Ja mums ir 8 miljardi cilvēku, tad ir 8 miljardi viedokļu un priekšstatu par to, kas ir mīlestība, kas ir cieņa, kas ir gods. 8 miljardi. Šādā viedokļu daudzveidībā dzīvot, ziniet, nav diezkas patīkami un viegli nav. Es skatos uz tevi, un tu saki, ka tu mani cieni, un man ir pilnīgi skaidrs, ka tu mani necieni. Un mēs neko nevaram sarunāt. Neko. Lūk, un tas ir tas, mīļie, kur mēs iesprūstam, tas ir tas, kur mēs esam pazaudējuši sevi. Mēs esam apguvuši materiālo pasauli, kur mēs orientējamies, kur viss ir stingri strukturēts, skaidrs, koks ir koks, egle ir egle, es nezinu, dīķis ir dīķis, karoks ir karoks, tur nav nekāda problēma. Bet tikko sākas runas un darbības lūk par šādiem abstraktiem konceptiem, tā sākas diskusijas pāriet, pretrunas pāriet sadursmēs un sadursmes pāriet konfliktos, un konflikti mēdz arī manifestēties, bet materializēties. Atkal ķēdīte. Kaut kas no iztēles zonas, no iztēles līmeņa, kur mēs varam tikt klāt informācijai tikai caur iztēli, beigās manifestējās, materializējās kā kautiņš, kā karš, kā sadursme, vārdu pārmaiņa. Tad tagad beidzot. Ja? Viss sākas ar izjūtām, kurām es vai nu pieslēdzu savu domāšanu, tātad informācijas ieguves un apstrādes process, vai nu nepieslēdzu. Ja es pieslēdzu domāšanu savām izjūtām saulaicīgi, bet tad vajadzīga lūk šī iztēle, lai es varētu savas izjūtas interpretēt, tad es varu šajā iztēlē, kā kādā laboratorijā, apstrādāt to informāciju, kas man šobrīd satrauc, es nezinu, kaut kāds notikums ir gadījies, es par to domāju. Es vienkārši par to domāju. Es apzinos savas izjūtas, es pievēršu tām uzmanību, kur izjūtas darbojas kā kāds, es nezinu, signālu lampiņa, pīk, te vajag paskatīties, un es eju iekšā ar interesi, ar domāšanu un domāju, kas tas ir, ko es jūtu. Un tas viss notiek iztēlē. Iztēlē es darbojos ar dažādiem jēdzieniem, ar dažādiem domtēliem. Saprotu, tas ir tas ir šitas, tas nāk no turienes, tas nāk no šejienes. Tā tad es varu izdarīt secinājumu un pieņemt lēmumu, es reaģēšu uz šo sadursmi tā. Jūtat? Lūk, tas ir garīgums. Tas ir garīgums. Tā arī ir tā ezoterika. Ar slepenajām zināšanām. Slepens! Nedod Dievs, kāds uzzinās. Šausmas. Slepens
slepens nevienmēr nozīmē, tā kā mēs jau saprotam fiziskajā līmenī, ka slepens nozīmē, ka kāds ir uzrakstījis uz papīra un uzlicis zīmogu slepens. Un nevienam nedrīkst teikt. Tu pat gribēdams nevienam neko nevari pateikt. Tu runā, un neviens tāpat neko nesaprot. Kāda slepenība? Slepenībai, mīļie, ir vēl viena nozīme. Ir vārdi, lūk, mēs jau esam pieraduši pie šiem fiziskās pasaules kategorijām, kur viss ir diezgan viennozīmīgs. Šajā smalkajā līmenī, tur, kur ir ideju un nozīmju pasaule, informācijas un izjūtu pasaule, tur nekas nav viennozīmīgs, absolūti nekas. Un arī vārdiem mēdz būt nozīmes. Un ļoti daudz nozīmes. Savulaik pētīju, kā man arī maģistra darbi jāraksta un diploma darbi, tam diploma darbs savulaik 2 rakstīju. Visi 3 valodniecībā. Un lielākais nozīmju skaits vienam vārdam bija, mēs saskaitījām ar darba grupas, arī pētniekiem, mēs saskaitījām vairāk nekā 30 dažādas nozīmes. Vienam vārdam. Bet tad vēl vienam vārdam mēdz būt arī sinonīmi. To jau mēs darījām skolā ar bērniem. Mums bija tāda jau novecojusi sinonīma vārnīca. Tagad viņa ir novecojusi, tajā laikā viņa bija tāda, kāda viņa bija, vienīgā, kāda bija pieejama. Kaut vai vārdiem iet, un man liekas, ka darīt vai strādāt. Bija vairāk nekā 100 sinonīmi, tas nozīmē citādāk, skaniski citādāki vārdi, bet pamatnozīmē viņi tas nozīmē to pašu. Niansēs ir citādāk, kā piemēram es varu iet pa ceļu, bet var arī čāpot, ja, un tad, kad es čāpoju, tad normālam cilvēkam vajadzētu būt skaidram, ko tas nozīmē. Tas viss mēģinājumā notiek iztēlē. Šī realitāte visai ir iztēlē. Un cik 8 miljardi cilvēku mums uz pasaules ir, tik katrs var izgudrot un izveidot un radīt savu priekšstatu par to, kā es pašlaik eju pa ceļu vai kā tu eju pa ceļu un uzlikt savu vārdu. Tu ķīselējies pa ceļu, piemēram, un tu klausies un domā, pa ko vispār tu runā, kāds sakars ķīselim un ceļu, ka es eju pa ceļu. Tāpēc arī ir, mīļie, šī migla, un tā arī ir tā ezoterika. Tā arī ir ezoterika. Viss tas, kas ir saistīts ar nemateriālo pasauli. Un tur mums ir visvairāk dažādu trūkumu, visa kā nepietiekamības. Informācija mums ir, bet zināšana mums nav, tāpēc, ka informācija tālāk par mūsu loģisko prātu netiek līdz šai dziļākajai uztveres sistēmai, kur ezoterika ķipa notiek. Un tāpēc arī tā ir, mīļie, garīgums patiešām ir viss. Tas nav par jēdzieniem, tas nav pat par kategorijām, tas nav par to, kā ko sauc, tas nav par dieviem, tas ir par to, ko tu jūti un ko tu tāpēc domā pie tam par savām izjūtām, nevis par svešām. Kā tu otram vari pateikt, jā? Es tevi tik ļoti mīlu, cik ļoti, šausmīgi, kas ir šausmīgi? Tev bail no manis? Es taču tev nekožu. Tu jau saki, ka tu mani mīli. Kā es tev varu pateikt? Bet nevaru pateikt. Vai nu tu to jūti, vai nu tu nejūti. Un viss. Un ja cilvēkam lūk šī izjūtu zona ir neattīstīta, ja viņš nejūt savas izjūtas, tad viņam pieeja ezoterikai patiešām ir liekta. Viņš skatās virsū, viņš lieto vārdus, es viņam saku, un viņš arī šos vārdus sakās, ka pazīst un saprot, bet savu saikni ar tiem viņš neredz. Izjūtu līmenī, viņa jūtu zonā nav reakcijas. Nē, reakcija viņam ir, bet viņš viņu neapzinās. Tāpēc viņš ezoterikā nekādīgi nevar tikt iekšā. Un arī tas, ko es tagad sāstu vienam otram cilvēkam, patiešām var krist uz nerviem kā viens vienīgs fufalis. Es runāju par neko. Jā, tā arī ir. Tiešām tā ir. Es runāju par neko, ja mēs skatāmies no fiziskā līmeņa.
Es aizņemu jūsu laiku, patērēju jūsu enerģiju, pagaidām es naudu par to neprasu. Nu, un kas jums? Nekas. Nekas. Ja es jums stāstītu kaut ko par maizi, par žoga būvniecību, par mežu zāģēšanu, tad visu saprast. Vajag iet zāģēt mežu, tur labi maksā. Davai, visi sasēž autobusā un iet tagad zāģēt mežu. Ļoti skaidri, viennozīmīgi, tur nekāda problēma nav. Bet tad, kad mēs runājam par tām lietām, kurām piekļūt cilvēks var tikai caur jūtu sfēru, tīri kā enerģētisko, no elektrība un informāciju, tā ir šlus. Tad tā ir ezoterika. Bet mīlestību mēs gribam, un prieku mēs vienalga gribam. Bet ezoteriku mēs negribam. Un cieņu mēs gribam, un godīgumu mēs gribam, un turīgumu mēs gribam, un bagātību mēs gribam. Bet kā tas izskatās? Kā izskatās tas, ko tu meklē? Nezinu. Nu tad nekā. Savā iztēlē tu vari radīt gan sajūtu, gan formas kaut kādas, un tad radīt šo turīgumu, to tu vari. Kā tad es viņu radīšu? Kur tad es iešu? Nu atkal nekā nesaprat. Tad, kad runā par fiziskām lietām, mēs gribam iet, mēs ejam kaut ko, mēs darām kaut ko, un mēs dabūnam kaut ko. Šī patērētāju pasaules uztvere. Bet tad, kad mēs runājam par abstraktām lietām, tad ir šlus, tad nekā nesaprot. Un nevar izskaidrot, to nevar ar vārdiem pateikt. Tur ir pilnīgi cita informācijas, uztveres un datu apstrādes sistēma, bioloģiski pat cita. Tur piestrādā un tur darbojas vēl citi cilvēka ķermeņa orgāni. Un viņi darbojas, tikai cilvēks par savām izjūtām un savu iekšējo pasauli nedomā, un viņš apzināties viņu nevar, un tāpēc arī savā fiziskajā pasaulē ieraudzīt mīlestību, turīgumu, radīt viņu, viņš viņu nevar. Un viss. Un ja mums ārējā pasaulē tagad ir tāds haoss, un tagad ir tāds sajukums un strīdēšanās un kašķēšanās, tad tikai tāpēc, ka tieši tā mēs jūtamies katrs savā iekšējā pasaulē, bet tas jau ir cits stāsts. Tas jau ir stāsts par spoguļa likumu, un tā jau ir ezoterika, mīļie. Jā, tā ir ezoterika. Paieejam tikai izredzētajiem. Izredzētajiem, jā, tur nevar ne Dievs pasarg, un tāpēc es jums arī neteikšu. Tas ir slepens, to nevienam nevar teikt. Cik tas ir baigi jocīgi, kad mums nav šī abstraktā līmeņa, šī nefiziskā līmeņa uztvere, tas ir vienkārši briesmīgi. Viņam vārds slepens nozīmē tikai to, ja kaut uz papīra uzrakstīts zieģeli, un to nevienam nevar teikt. Un viņš nevar iedomāties, ka šim vārdam slepens ir arī cita nozīme. Neredzams, nepieejams. Neredzams, neustverams. Tu skaties virsū un tu neustver. Sniegs snieg. Balts, krāsa. Tad, kad es saku, ka tev ir balta sirds, tad nekā nesaprot. Mana sirds nav balta, mana sirds ir sarkana. Nu tā vismaz bildēs viņu zīmē, bet redzējis es neesmu. Bet saprast un izskaidrot, ko nozīmē balta sirds, tas nav iespējams, mīļie. Tas nav iespējams. Šeit ir vajadzīgs cilvēciskums ar cilvēkam, nevis biorobotam, bet cilvēkam piemītošo iztēles spēju, kur viņš iztēlē rada savu priekšstatu, savu personīgo. Un tas ir tā radīšana, mīļie. Lūdzu, te ir arī, es iebraucu ezoteriku. Kungs, nu man tagad nošaus. Radīšana. Ko radīt? Ko radīt? Es zeķes ādu. Nu labi, ādi. Bet tad, kad tu realitāti radi, pats savējo realitāti, kā to var izskaidrot nekā? To var just.
To var just caur izjūtām, caur emocijām, gluži kā caur elektrību, tiek ieslēgts dators fiziskajā realitātē vai iztēle ar dažādām ainām un priekšstatiem un domu formām mūsu smalkajā realitātē. Viss. Lūdzu jums ezoterika. Lūdzu jums garīgums, lūdzu jums cilvēciskums. Un ja mēs meklējam lūk šo mīlestību, cieņu, godīgumu, saskaņu, harmoniju, tad viņu fiziskajā realitātē nevajag skatīties, un sociālajā arī ne. Vispirms vajag skatīties iekšējā realitātē, radīt savu priekšstatu par to, kas tas vispār ir. Lūk, te ir atkal jautājums, bet ko tu gribi? Kā tam vajadzētu būt? Radi savu priekšstatu. Un tad tu iesi pasaulē, un tad jau zinot, ko tu meklē, tu arī atradīsi. Tikai tad, kad tu radīsi, iztēlē savu personīgo priekšstatu, nevis vārdisko, ko tu esi lasījis un dzirdējis, kaut vai tajos pašos ezoteriķu vai psihologu tekstos, nevis pēc vārdiem, bet pēc izjūtam, pēc savas izjūtas tu radīsi savu 1 no 8 miljārdiem priekšstatu par to, kas tas ir, ko tu meklē. Un tad tu atradīsi. Un tad tev būs. Ir labestība tev būs, ir ticība tev būs, ir patiesība būs, ir mīlestība būs, ir turīgums būs, ir viss, kas būs. Bet tās, atcerieties, mīļie, tās nav fiziskas kategorijas. Fiziskas kategorijas ir fiziskas kategorijas un nefiziskas, tās, nefiziski fenomeni ir nefiziski fenomeni. Un nevajag viņus jaukt. Un ja mēs nevaram orientēties nefiziskajos fenomenos, tad kaut kādā brīdī rodas sajukums arī fiziskajos, kur maize vairs nav maize, bet sūdz. Kas ir maize un kas ir sūds, ja? 2 dažādas lietas. Kur sieva nav sieva, bet cūka. Ja sieva ir cūka, tad vīrs ir kas? Ja mēs domājam par fiziskajām kategorijām. Un ja viņš ir mudaks, un ja viņš ir muļķis, tad tu esi kas? Un ja viņš ir zaglis, un ja viņš ir apzadzis tautu, tad tu esi kas, un tauta ir kas. Tā kā ar vārdiem, mīļie, jābūt ļoti uzmanīgiem, jo vārdi, kā skaņas, kā burtu salikumi, protams, pieder fiziskajai pasaulē, bet lielākā mērā šie vārdi pieder nefiziskajai pasaulē, un ja cilvēks šajā nefiziskajā pasaulē neorientējas, tad viņš patiešām var ar vārdiem otram tā iedot pa ķobi, ka otrs kājas atstiepja. Un labu gribēdams, patiešām labu gribēdams, var nodarīt tik milzīgu ļaunumu ar vārdiem, un tikai tāpēc, ka cilvēks nejūt, ko viņš dara. Viņam, tu taču zini, man jau iztēles nav, jā, es zinu, tāpēc jau arī ir sāpīgi tavā klātbūtnē būt, jo tu jau neēdz, ko tu runā un ko tu dari. Tu domā vienu, bet realitāte ir pavisam cita. Tāda, mīļie, jā, tas lūk izriet no priekšstatiem par to, ka garīgums ir iztēle. Tas ir stāsts par iztēli, par to, ko tu ar savu omu un domu dari tajā realitātē, kur notiek attiecību, mīlestības, harmonijas, saskaņas, komunikācijas, miedarbības, attīstības, evolūcijas un visādi citādi procesi. Mēs visi tur kaut ko darām, visi. Pat tie, kas nepieder pie ezoteriķu aprindām. Arī viņi tur kaut ko dara. Kaut vai tāpēc, ka viņi ir dzīvi un kaut ko arī jūt brīžiem. Tā.